dāmas un kungi, sagaidām aplausiem. Renārs Zeltiņš! Hei! Latvijas zelta puika, es gribētu teikt. Jā! Zelts ne puika. Tā var man dēvēt. Tā var tevi dēvēt. Jā, tev Renār iet. Kas jauns dzīvē? Šovs ir tikko sācies. Nu, gribētu teikt... Tikko sāka piekdien. Jā, ne šovs, tas neinteresē. Ko? Bet... Ko? Gribētu teikt, ka biju uz Brocki. Bet nē. Bet nebiju. Es vakar biju. Es biju starp citu. Tu biji, es zināju. Bet es biju uz lētāku vietu. Pirmo reizi dzīvē. Vakar lētāka par Brocki? Par Brocki. Uz striptīzi vakar bija pirmo reizi. Godu vārds. Man ir 32. Visi manas sugas čaļi ir bijuši. Visi tavi sugas puikas, jā. Sorry. Jā. Es kiburdu satirdēju. kaut gan no škropes var arī teikt, visi manas sugas čaļi ir bijuši. Tas nē. Tā viņa man īsti saka, un es pirmo reizi aizgāju apskatīties, kas tur notiek. Nu? Nu, pirmkārt, 13 eiro tā štēla maksā. Es... Tu esi... Viņas vismaz lasa dzīvoļus? 13 eiro! 13 eiro! Pirmkārt, tie es tev sagaidu neiznīcināmie. Stelone, Hopsiņā, Lungrēns. Jau forši. Ja kas? 13 eiro tas viss būs. Jā. Neatpazina, nedabūju atlaidi. Ok. Neko, ej iekšā un stāvi. Cik tu būtu gribējis notiņģēt? Uz desīt. Uz desīt? Desīt. Pa dešuku, nu čaļi, davai. Dešoku. Es jau nezināju, nebūtu maksājis, es jau nezināju, kas man sagaida. 13. Nu, vienmēr jau, tu jau baidies no nezināmā. Es ieju iekšā, un tur stāv krēsli. Striptīzes klubā? Jā. Nu, kur sēdēt? Ā, sapratu. Kur sēdēt mums? Ā, es domāju, ka tas arī ir tas. Tas ir striptīzes klubā, tur stāv krēsli. Stāv krēsli. Ok. Pa vidu tu zini, kas ir. Stāv pa vidu. Stiens. Tur stāv krēsli. Stiens pa vidu. Stāv. Un man tas atgādināja, ka mēs ar tevi kādreiz gājām bērnībā, mēs arī bija krēsli, bet mēs skatījāmies vidīgas, nu, filmas kādreiz. Jā. Bet šeit tu skaties vienkārši meitenes. Un tad es domāju, nu, priekš kam man... Video? Nē. Reāli dzīvē. Dē. Es domāju, priekš kam man tas... Video tev vismaz, nu, nav nērti, ka viņa tur ir tas jā. Video. Bet tur viņi tur skatās virsū, vai viņi jā, nē, viņi neskatās, bet tas neērtums, kur izpaužās, sākās pēc tam, kad sanāca pārējie. Un es reāli skatos, un reāli pretī man džeki. Es domāju, kāpēc es maksāju naudu skatīties uz viņiem, jo viņi skatās uz mani. Un pa vidu vienkārši viņi tur darās. Kā tu nepaskatīsies, loģiski? Tu jau nezini, ko tie džeki skatās. Ja kur vidīm jau lupi uz mani, skaties. Jā, es jau vai arī tā vajag dod man arī 13 eiro. A tur nav tā, ka, nu, ka tu viens vari skatīties? Privātnieks. 60 eiro. Nu, es nē, mans viens tu... Draugs. Draugs. viens mans kumeļš aizgāja pārbaudīt, kas notiek dīķī. Atnāca vairāk. Ņemot vairāk, ka to pārbaudīt tavs draugs, tad es tā rēķinu, ka tev nav 73 eiro. kopš nesenā piedzīvojuma. Pienāk man galvenā. Saka, vai tu arī vēlies būt privāto? Madame. Mm-hmm. Lady Bonbon pienāk. Vai tu vēlies arī privāto? Es saku, atnāks čoms, pastāstīs, kas tur notikās. Un es izvērtēšu. Viņa saka man, ka nē, mēs ar tādām lietām te nenodarbojamies. Nevar pārstāstīt. Jā. Nevar pārstāstīt. Tad nākot iekšā jāparakstās nepārstāstīt. Eju, davai, zin kā. Jo kas tu tur ko nepas... Atnāca meitene izģērbās. Vai tu tur kaut kas cits varētu būt? Nu jā. Nu, kāpēc tā, tu saki, nu jā? It kā ka skaidrs, ka tur ir kaut kas cits, un es stulbs un nesapratu. Es gaidīju kaut ko citu īstenībā, es gaidīju vairāk kaut kādu, es nezinu, es pirmo reizi biju kaut kādu kontaktu vairāk, kaut kādu emocionālu, kaut kādu varbūt, jā, nebija progresa, evolūcija pilnīgi izpalika. Es aizgāju neapmierināts. Nu, tādā ziņā. Tā! Viena lieta, ko es jums gribētu tās ieņemies skatītāji pavēstīt.
mēs ar Renāru satikāmies iepriekš, lai es viņam nodotu dāvanu. Bija kaut kāds labestības uzplūts, visiem gāju, visu kaut ko dāvināju. Es nezināju, ka varēja 13 eiro tikt cauri, būtu uzdāvinājusi ar biļeti. Tāpēc man jāsprātā, manuprāt, lieliski domas uzdāvināju grupu Dziļi Violets uz veselu dienu lietošanā un pilnīgi citā kontekstā. Nekā iespējams jūs cienot ar iepriekšējo stāstu kopā domājat. Kaut gan nevar zināt. Un kungi visu dienu viņam bija, Renāram bija klāt un uztaisīja tādu dienai kolosālu soundtracku, tādu skaņu celiņu. Un kas interesanti, noskatoties video, man bija sajūta, ka tu reāli pat nepamanīji, ka viņi ir klāt tev. Nu, īstenībā es nepamanīju, jā. Nu, tā jau tā doma, ka tu man uzdāvini, bet es nemanu viņus. Principā tas būs tev pārsteigums arī. Es neesmu redzējis to video vispār, jā. Nevilksim garumā, kā izskatījās Renāra diena kopā ar Dziļi Violets lūdzu video. Wow! Neredzamākā grupa Latvijā!
Vienkārši, vienā brīdī viņš sako tev līdzi. Nu, viņš labi, labi muguriņu man. Bārdainais, tas ir pakaviņu tas. Čāks. Čāks, Nāris. Jā, jā, čakīs. Jā. Standarta diena tāda? Tā bija parastā. Pavākā. Labi, ka grupa gadījās, ne? Tāda garlaicība, visādāk, savādāk. Man vispār garlaicība, jā. Tad es daru visu ko. Nu, saki. Nu, ir... Man garlaicīgi ir vispār. Jā, vispār. Jā, kāpēc? Nezinu, tāpēc, ka nav interesanti. Ne jau te? Nā, nē, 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 tas skaidrs. Nē, nē, vienkārši vispār, es baigi sāpīgi nā, uztveršu to, ka te nav interesanti. Nē, man ir... nē. Pēdējā laikā man ir kaut kas... Es skatījos TV, ne tā? Tev bija visādi jautājumi tur uzdoti. Un viens no jautājumiem bija, vai Jānis Kutelu tu uzskati par konkurentu? Saka, nē! Kā lai es jūtos? Jānis Kutelu, nu nē, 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 nē. A tu uzskati mani par konkurentu? Es raujos riktīgi! Tu esi mans dzinulis galvenais! Un tāpēc es gribu noskaidrot šādas tādas lietiņas. Labi. Tev ir viena kolosāla rubrika, kur daudz video ir redzami YouTube, kas zem nosaukuma neloģiskie jautājumi. Oh my god, kā tas vispār radās? Jo tā, kad es viņus pirmo reizi redzēju, man likās, wow, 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 šis forši. Es teorētiski arī iedomājos, kas varētu taisīt. Nu, man sanāk neloģiskie jautājumi, piemēram, kāpēc tu velc cepuri kājās? Nē, zeķes. Nu, tip, vai tev garšo zeķi? Nu, man tādi jā, sanāk. Bet tev augšā lejā man šitais tas. Baigi, jā, jā. Nu, tas, viņš, jā, tas izsākās desmit gadus, pirms desmit gadiem ar puiku mēs gājām. Nu, nē, puiku man nav puika, bet tā. Ar draugu mēs gājām Ventspilī tirgu. Jā. Un viņš sāka šito te visu darīties. Viņš vēlsīgi, kāpostiņu caur zīmogu varētu sataisīt uz kasītes. Viņš saka, jums kāpostas vajag. Viņš saka, nu, lai varētu mums sadaisīt biespiedīgi salikt maisiņā divos, kāpēc viņu uztarsīt. Vai jums vajag biespiedīgi kāpostas? Šitās viss. Un es teicu, sāku vadīt to geto. Jā. No games. Jā. Un, es ļoti ceru, ka geto nevadīju. Tas būtu viss traki. Tas tāds smags darbs. Smags darbs tāds atbildīgs. Viss neiem tur. Un tad, jā, un man, kas mans kolēģis saka, dod man vaļu. Dari, ko tu gribi, un es atcerējos. Par šo man uzreiz tiju, un es sāku taisīt no sākuma uz, tur pat uz vietas, un pēc tam aizgāju uz pazīstamiem cilvēkiem. Nu, pazīsti, tie, kas pazīstam. Vienu highlightu mēs apskatīsimies, es apstījos vairākus. Nu, mans mīļākais ir šis kolosāls vienkārši, kas ir labs arī pierādījums tam, ka, lai cik ir neloģisks jautājums, ja vienreiz cilvēks ir gadījies loģisks, tu viņam neko nevar izdarīt. Lūdzu, video. Saša, vai jūs esat kaut ko dzirdējis par neloģiskajiem jautājumiem? Par kandidātu? Nē, esat, jā? Tādā ziņā, jā. Vai jūs preidos prasītām pārdevējām asfaltam cukuru vati ir jāuzpūš, vai nē? Godīgi sakot, es pats kā ķīmiķis, es 15 gadus nostrādu i Altrogals, i Kostromas ķīmijas karaskolbē, i Baunce, Kirika akadmē. Es vispār ķīmiju neēdīstu, es tikai reālus, naturālus produktus. Burkaniņš no zemes, kartupeļus no zemes, tas pats... Cukurvāta no zemes? Jā, a kas aptieka vai veikalā, ir cevišķi kā tagad. Birkas visas, šmukas! A tur visa ķīmija sagrosta. Paņem 10 gabaliņu nevarēt. Tur vieni pipari, tikai es garēs jūtu, nejūtu. Es paņemu, jā. Ķīmija? Jā. Piparus tikai jūtu. Jā, es garu. Es agrāk, ka laukos cūku nukaujam. Tā kā zinu, ka tas ir spēkītis, ka tas ir šo. Garšu tu jūt, ka tu satās, ka tu dar kāpostiņiem. Ha, tagad nopēc, tas un ir pipars. Vieni pipari, nevar apēst divus gabariņus, tad mutē viss dek. Tad jau, vajag to ugucēšam aprāt, un tāpēc viņas stāv tās desas, tāpēc tās desas stāv pa mēnešiem. Ir sevišķi alus, kur agrāk varēja. Jā, trīs dienas viņš uzdīt. A tagad mēnešiem termis, mēnešis. Nu, kur tas skaidrs, ka viņš ar spirtu. Nē,
nejūtu, te nejūtu. Nejūtu, ne, Saška no preļa, Saška. Saša, kolosāls. Jā, jā. Bet tu redzēji, viņš tevi boksa terminoloģijā, viņš tevi vienš izrubīja. Jo nākamais tev bija atsalot loģisks jautājums. Dās ar pipariem vai ne tikai? Vienkārši. Uz vienu jautājumu, ārprāts. Preļu doma aizliedza šo publicēt. Mēs visu pārkāpām, ielikām iekšā, bet nu tā. Es tagad Preļu domi gribu aizliegt, bet to viņi jāapstās. Ir domas mērs, kur ir labs piedāvājums. Bet tīratnis kolosāls. Es domāju, gan. Un vairāk tādi video ir pieejami. YouTube! Meklējiet kolosāli. Izsmējos līks.